Re, viss ēters ir te! No šodienas arī visiem privātajā sektorā strādājošiem ir jābūt COVID-19 vakcinācijas vai pārslimošanas certifikātam. To paredz ministra kabineta noteiktie grozījumi. Kaut arī vakcinācija nodarbināto vidū ir pietiekami augsta, liela daļa cilvēku, kuriem certifikāta nav, varot nokļūt ēnu ekonomikā vai emigrēt. Plašāk Iļas Kozina sižetā. 94% nodarbināto jau aptuveni miljonus iedzīvotāju ir pabeiguši vakcināciju pret COVID-19. Aptuveni 6% nodarbināto nav vakcinēti. Tie ir apmēram 60 tūkstoši Latvijas iedzīvotāju. Daudz no viņiem no šodienas nevar pildīt darba pienākumus. Šie cilvēki tiks atstādināti no darba, sūtīti dīkstāvē, daļa strādās attālināti. Taču lielāko daļu gaida viens iznākums – darba zaudēšana. Uzņēmēju un darba devēju organizācijas norāda, ka apokalipse Latvijas ekonomikā šī iemesla dēļ neiestāsies. Šis te valdības lēmums noteikti tad stingru termiņu, droši vien, ka bija tāds motivācijas viedokļi absolūti pareizs, un mēs redzam, ka tas iedeva ļoti labu impulsu no to vakcinācijas apjomu nodarbināto vidū dabūt pār šiem 90%. Ja nebūtu šāda lēma, es domāju, ka mēs būtu pilnīgi citā situācijā. Absolūtos skaitļos to cilvēku skaits, kuri certifikāta neesamības dēļ varētu zaudēt darbu, ir pietiekami liels, vērtē eksperti. Līdz ar to tam noteikti būs ietekme uz Latvijas tautsaimniecību. Piemēram, var palielināties ēnu ekonomika. Pirmā kārtā meklēs emigrācijas iespējas, savukārt ēnu ekonomika vienmēr rodās tajā brīdī, ja ir kādas ļoti tāda stingra prasība, tad attiecīgi vienmēr ir otrā pusē kādas, kas darīs savādāk, tāpēc no tā noteikti nevarēs izvērīties. Sociālo partneru vidū ir arī citi viedokļi par obligātajiem COVID-19 certifikātiem. Piemēram, Latvijas brīvo arotbiedrību savienībā uzskata, ka epidemioloģiski droši var strādāt arī regulāri testējoties. Tas tests varētu būt teorētiski pat 3 reizes nedēļā, bet tā galvenā lieta, ka viņš būtu lēts, un to arī var nodrošināt, un valdība pie tā strādā. Un rezultātā mums nebūtu šo darba, darītāju zaudējumu konkrētā ekonomikā, jo tas nozīmē to, ka viņi arī nodokļus nevarēs samaksāt, nopelnīt naudiņu. Darbu klātienē varēs turpināt arī tie iedzīvotāji, kuri vakcināciju paveiguši īsi pirms 15. decembra. Piemēram, ja vakcīnas pēdējo devu saņēmuši vakar. Ilja Kozins, Latvijas televīzija.